iekārtojot uzņēmumu, mēs esam pievērsuši uzmanību, lai mūsu uzņēmums sastāvētu ne tikai no darba zonas, bet arī no atpūtas zonas vai arī pusdienas zonas, kas ir pilnībā aprīkota virtuve ar visu nepieciešamo sadzīves tehniku. Atsevišķos birojās ir iekārtotas arī aktīvās atpūtas zonas, kurās ir iespējams atrast dažādas spēles, kā piemēram galda hokejs vai futbols. Savus darbiniekus attīstam arī mācību ziņā, piedāvājot viņiem plašu literatūras klāstu, kas ir gan drukātā veidā, gan e-literatūra. Kā lielāko no vērtībām es uzskatu mūsu kolektīvu, tāpēc, ka mēs esam tik ļoti sadraudzējušies, ka ļoti labprāt svinam kopā vairākus svētkus. Visu, ko mēs rīkojam priekš saviem darbiniekiem, lai viņiem būtu prieks nākt uz darbu un lai darbs mītos ar atpūtu un patīkamiem mirkļiem.